Re, viss ēters ir te! Kremļa propagandas kanāliem kā medus maize šajās dienās Daugavpils mēra Andreja Elksniņa paustais intervijā portālam Delfi. Viņš sacīja, ka Krīma esot Krievijas daļa. Domnieka teiktais pamanīts arī Ukrainā. Un saistībā ar Elksniņa izteikumiem ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs nosūtīs viņam vēstuli, kurā atgādināta Latvijas ārpolitikas pozīcija. Intervijā izteiktās frāzes nonākušas arī valsts drošības dienas redzes lokā. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Rinkevičs vēstulē Andrejam Elksniņam atgādinājis par Latvijas oficiālo pozīciju jautājumos par Krievijas agresiju pret Ukrainu. Viņš norāda, ka visām Latvijas amatpersonām šī pozīcija ir jāievēro. Vēstulē ir nepārprotami izskaidrot Latvijas ārpolitiku un nepārprotami tiek norādīts, ka visām valsts amatpersonām, arī pašvaldību amatpersonām, pildot oficiālas pienākumus, ir jāpieturās pie valsts ārpolitikas pamatprincipiem. Intervijā Delfiem Elksniņš norāda, ka Krīma esot daļa no Krievijas. Krīma ir Krievijas federācijas sastāvā. Un tā tika likumīgi iekļauta? Es domāju, ka par to diskutēt varētu pēc dziļākas analīzes. Protams, ir ļoti daudz diskutīvu par to. Elksniņa izteikumu publiskajā telpā izraisīja sašutumu, pieprasot valsts drošības iestādēm rīkoties. Šodien preses konferencē Daugavpils mērs, skaidrojot izteikumu, sacīja, ka Krīmā faktiski darbojas Krievijas likumi. Bet no starptautisko attiecību viedokļa viltus referendums par teritorijas pievienošanu Krievijai ir atzīstams par nenotikušu. Tajā brīdī, kad tiek pārkāptas starptautiskās tiesības, ir vienkārši tiesības. Tas nekādā veidā nerada jaunas tiesības. Tiesība pārkāpums, pretlikumīga darbība ir pretlikumīga darbība. Un no tāda viedokļa raugoties ietiekšā kazuistikā, de jure de facto, nav prāta darbs. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicinājis valsts drošības dienestu izvērtēt Elksniņa izteikumus par Krīmas piederības Ukrainai neatzīšanu. Šeit noteikti ir jābūt mūsu drošības dienestu iesaistēji vērtējumam, jo šāda veida signālu paušana, viedokļa paušana liek uzdot jautājumus par Daugavpils mēra lojalitāti Latvijas valstī. Gadījums ir nonācis VDD redzes lokā. Rakstiskā atbildē Panorāmai dienesta pārstāvi norāda. Informējam, ka ņemot vērā Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētāja Andreja Elksniņa publiskos izteikumus, VDD ir uzaicinājis viņu ierasties uz paskaidrojuma sniegšanu. Pat laban VDD no plašākiem komentāriem saistībā ar konkrēto gadījumu atturēsies. Elksniņa izteikumi raisījuši plašu rezonansi arī ārpus Latvijas. Tos pamanījuši Kremļa propagandas kanāli, kas Elksniņa pausto aktīvi izplatījuši tālāk. Tāpat arī Ukrainas puses pārstāvji, kur Daugavpils mēra sacīto stingri nosoda. Krišs Kairis, Oto Ailts, Latvijas televīzija.